Pilsētā runā, reiz, kas ir ļaunas mēles, mēles, ja, ka kaut kādiem esot jāaiziet kaut kādai pierakstam cauri kaut kādai tā kā armijā. Ja. Jā. Tas vecie jaunie, ka tu nemaz tevi ir sev jāpierāda, ja, jāpierāda jā. Konkrēti. Tieši, kas notiek, vai tas ir noslēpums? Neapšaubām. Nu, katrā klubā gan ir savādāk pieņemšies noteikumi. Protams, tas viss velkās gadiem ilgi. Ja? Tas nav tā, ka tu šodien atnāc, tu dabū, teiksim, 14 pendeles un 30 reizes pa presīti. Un, ja tu neesi pa galam, tad tu vari būt klubā. Tā nenotiek. Bet, protams, kad kandidāti, nu, viņiem ir, kā kandidātiem, arī vairāk sev jāpierāda gan darbos, gan aktivitātēs. Piemēram, kas nu esat dzirdējis, ka jaunie pulē vecajiem očus gadu no vietas? Nu, nav tā, nē, tā nav. Es pat nezinu, vai es savu motociklu dotu kādam tīrīt, jo nu, tu dot savu meiteni kādam mazgāt. Nē. Nu jā, nu redz, tu jau pats atbildēji uz to jautājumu, vai ne? Jā. Tā kā es, tā nav, ka viņiem ir jāpulē motociklu. Ja viņiem ir jāuztur kārtībā, teiksim, klubu māju, vai ne, un ja atbrauc viesi, tad viņi jāsagaida un varbūt jāatved ir ēdienas un jāparūpējas par viņiem, jāatved ir ekskursijā uz pilsētu, kaut kur mēs to visu arī daram arī paši. Ja. Kandidātam ir maķinīt vairāk jābūt aktīvam nekā biedriem. Bet nav nekāda ne fiziska pārbaudījuma. Nu, no rīta, ja vajag uzstumt, tad jā, kur ir kandidāts, kur mans otrs starters? Jo mans starters ir noklājies, tad kur mans otrs starters, kandidāts lūdzu uzstumt. Tie ir fiziskie pārbaudījumi. Bet es tev teikšu tā, nekā pārcilvēcīgi tur nav un nekā neizpildām nav. Galvenais, lai jaunais cilvēks būtu tādā klubā, kur viņam liekas, ka viņš labi jutīsies un kur viņam ir jau kāds draugs, kāds pamats, kāpēc viņš tur stājās.